Mēģinājums apsteigt pētnieciskos žurnālistus, vēlme būt pilnībā atklātam vai komunikācijas speciālistu ieteikta stratēģija. Nepilnu mēnesi pēc stāšanās amatā Latvijas Nacionālā teātra jaunais direktors Māris Vītols šodien sasaucis preses konferenci, kurā ne tikai izklāstīja teātra radošās ieceres, bet arī izgaismoja pretrunīgi vērtējumu informāciju, pirms to interpretē citi. Nedēļas nogalē par Māri Vītolu gaidāms arī izvērstāks Latvijas televīzijas raidījuma de facto stāsts. Mēs ieviesīsim jaunus veidus, kā sarunāties ar sabiedrību un būsim pilnībā atklāti un caurskatām. Un nekas nav labāk par to, ja šāda vērtība tiek pieteikta, sākt ar sevi personīgi. No šodienas visiem pieejama Māra Vītola amatpersonas deklarācija un jaunais teātra direktors žurnālistiem darīs zināmu arī par bijušiem un vēl nepabeigtiem kriminālu procesiem saistībā ar Vītolam piedarošu uzņēmumu. Viņš domā, ka šaubām nevajadzētu būt. Šis ir tas brīdis, kad visi, kas vēlējās kaut ko pateikt par Nacionālo teātri, savas domas jau ir pauduši. Un es domāju, ka ir piemērots brīdis, lai arī es varētu iepazīstināt beidzot gan sabiedrību, gan arī teātri. Darbinieks ar savu redzējumu par teātra misiju, vīziju, mērķiem, arī par teātra vērtībām. Vītols par vienu no prioritātēm uzskata jaunās teātra piebūves projektu. Gada beigās tas būšot pabeigts, un tad arī taps zināmas aptuvenās būvniecības izmaksas. Jauni spēles laukumi varētu būt ēsma, ar ko pievilināt ne tikai skatītājus, bet arī papildu spēkus trupā. Viens no svarīgākajiem uzdevumiem būs nevis tagad aizpildīt tukšās štata vietas aktieru ansamblī, bet pienācīgi sagatavoties, lai mēs varētu jau pēc diviem gadiem uzņemt, iesaistīt mūsu aktieru ansamblī jauno aktieru kursu, kurš tiek šobrīd Kultūras akadēmijā gatavos tieši pedagoga Elmāra Seņkova vadībā. Un mums ir vienošanās ar Seņkova kungu, ka jau nākamajā gadā, iespējams, Nacionālā teātrī arī varētu tikt iestudēts diplomdarbs šiem studentiem. Tuvāko 5 gadu laikā teātrī nebūs mākslinieciskā vadītāja. Mēs redzam, ka zināmā mērā, ka ja visa mākslinieciskā vara ir viena cilvēka rokās, šis modelis arī tomēr iekļauj zināmas vadības riskus, kā tas risinībā pierādījās šajā nesenajā gadījumā ar teātri vadītāju maiņu Nacionālajā teātrī. Līdz ar to, es domāju, arī mākslinieckā programma repertuāra politika jāveido ir daudzbalsīgākā tādā dialogā, kur ir iesaistīts arī teātri vadītājs. Teātrī gaidāmas inovācijas, kādas līdz šim profesionālā teātra nozara neesot pieredzējusi, detaļas esot komercnoslēpums. Un sāktas sarunas arī par jauniem oriģināla dramaturģijas darbiem, lai radītu jaunas nacionālās kultūras vērtības. Zane Brikmane, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.